Vārtus futbola kluba Ventspils divi labāko Edgars Smērdiņš, 11. numurs. Vārtus futbola kluba Ventspils divi labāko Denis Bezušonoks, 4. numurs. Vārtus futbola kluba Ventspils divi labāko Edgars Amiljaņenko, 9. numurs. Vārtus futbola kluba Ventspils divi labāko Vladimirs Mukins, 28. numurs. Vārtus futbola kluba Ventspils divi labāko Vladimirs Mukins, 28. numurs. Vārtus Jūrmalas komandas labāko Maksims Rafaļskis, 2. numurs.